Mani sauc Kristīna Cukura, un es esmu keramiķa mājasaimniece. Jo es tagad nekur nestrādāju, izņemot mājās, audzinu bērnus. Esmu audžumamma, un tad pat par brīvajiem brīžiem, cik man bērni atļauj un cik ir iespēja, tad es arī pastrādāju ar māliem. Es esmu keramiķis otrā paudzē, mana mamma ir keramiķis. Un tad, kad es beidzu pamatskolu, no Jelgavas es nāku, tad nezināju, kur iet mācīties, un mamma teica, ej pa keramiķi. Liepājā iestājos, jo Rīgas lietišķajos nevarēja tikt iekšā. Tā, varētu teikt, sākās tas ceļš, bet viņš bija pavisam tāds haotisks, varētu teikt. Es skolu beidzu 88. gadā Liepājā, un tad 89. 90. gadi, tad jau bija tie tādi, kad nevienam nekādas trauks nevajadzēja un neko nevajadzēja, un tur nebija runa par kaut kādu attīstību. Es vienmēr strādāju. Cik varēju, tik es pie tiem māliem turējos. Man bija mazais ceplītis, mantots no mammas un virpa, un tad es to visur, kur mēs pārcēlāmies vairākas reizes, tur es viņu visu vilku līdzi, kamēr mēs nonācām līdz virzām. Tagad ir 36 gadi, kopš es strādāju, varētu teikt. Tad jau pirms kādiem 11 gadiem es sapratu, ka labāk profesijas nevarēju izvēlēties. Un tad es domāju, cik man liela bagāža ir ar to, kā es esmu redzējis, kā man mamma strādā. Un viņa jau, teiksim, bija tāda slavena keramiķa. Mārtiņš jau vīrs, protams, no paša sākuma, jo bez viņa jau nevarētu. Remontēšanas, visādi smagie darbi, to sievieti nevar vien. Palīdzējis ar dažādām arī idejām, jo viņš arī ļoti radošs ir, un viņš, par cik nav mācījies pa keramiķi, te viņam tas radošums izpaužās pāri robežām. Bet tad mēs abi kopā, mums ļoti daudz visādas idejas, darbi ir kopā rodās. Un bērni arī mazlietiņi, teiksim, ir visādi sīkie darbiņi, ko kādreiz nevar paspēt, tad viņiem tā ir peļņas lieta. Tā keramika varētu dalīties divās daļās. Viens ir tāda, tev ir jātaisa, tur, teiksim, nav vajadzīga daudz tāda izdoma. Bet tad tā otra daļa, kas būtu tiešām, kur ir tādas idejas un kur tu vari tā ļauties, tad man ir tā, kad es esmu tajā procesā, tad man kādreiz sapņos, es nosapņoju. Pat cik es dzīvoju laukos un man ļoti patīk laukos, tad tā ir daba. Man liekas, ka lielāka skolotāja un lielāka iedvesmas avota par dabu nav. Man bija jāiet obligātajās pļauju mācībās, tur stāstīja par mazajiem ļoti vērtīgajiem gliemezīšiem, un tad man jau uzreiz uzrunā tā forma. Lietas, ko es cenšos vienmēr darīt, kad es braucu uz Brīvdabas muzeju, jo man liekas ļoti svarīgi parādīt cilvēkiem, bērniem, tieši virpošanas procesu, ieinteresēt viņus un parādīt arī Kurzemes keramiku. Jo, ja latgaļi lepojās, tad Kurzemes keramika ir kaut kā, man liekas, tāda stāv muzejā. Un neviens īsti nezina, kāda viņa ir bijusi. Otra lieta ir Liepājas mākslinieku izstāde, kur var atļauties, tad, teiksim, tiešām taisīt kaut ko nepraktisku, kaut ko tādu iedvesmojošu. Tad tur es cenšos vienmēr piedalīties. Ja man, protams, aicina, meistarklases vai bērniem, vai bērni brauc pie mums, jā, tādi notikumi ir daudz vairāk, bet, teiksim, tādā profesionālā ziņā, kur es kaut kur brauktu, man tie sapņi ir. Gribētos novēlēt, lai tas nepazūd. Jo arī, man liekas, tajā dižajā Latgalē, kur viņiem daudz vairāk ir tradīcija saglabājusies un ir tie keramiķi, arī viņiem tas pats ir. Ka, ja nav tie sekotāji, tad tur viss beidzās. Tad Kurzemē jau tas ceni pārtrūcis.